Lai aicinātu sabiedriskos medijus atteikties no satura krievu valodā, dienas vidū daži desmiti piketētāji pulcējās pretī Latvijas radio ēkai Doma laukumā. Daļa piketētāju kandidē gaidāmajās Eiropas parlamenta vēlēšanās. Vairāku sanākušo runās īpaši tika kritizēts sabiedrisko mediju saturs, kāds plakāts Latvijas sabiedrisko mediju salīdzina ar tā saukto krievu pasauli. Tā ir klaja okupācijas palieku, ignorēšana un atstāšana. Tur, kur tam jau sen vajadzētu būt pieliktas punkts. Kā piemineklis Pārdaugavā bēdīgi slavenais tik nogāzts, tā arī mums ir jāgāž. Nākamais bastions ir jāatkarievisko Latvijas sabiedriskie mediji. Piketētāji to skaita politiķu runās LSM saturs tiek nosaukts arī par vienpusīgu propagandu. Tikmēr sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomi uzsver, ka šāds uzskats ir pilnīgs populisms, jo sabiedrisko mediju satura kvalitāte nemitīgi tiek uzraudzīta, to dara arī neatkarīgi eksperti. Kas attiecas uz sabiedrisko mediju saturu mazākumtautību valodās, tas mainīsies, jo īpaši sākot no 26. Gada pārmaiņas būs lielas. Jau šogad jāmainās arī RusLSM nosaukumam. Taču īstermiņā saturs mazākuma tautību valodās arī krievu valodā tiks saglabāts. To paredz arī valdības apstiprinātā strateģiskās komunikācijas koncepcija, lai kara apstākļos cīnītos pret dezinformāciju. Tas ir arī bijis vienmēr mans, arī faktiski vienīgais iemesls, kāpēc es uzskatu, ka šis informācijas apjoms ir jāsaglabā tieši tā, ka par mūsu valsts iedzīvotājiem ar ļoti agresīvām metodēm cīnās milzīgas dezinformācijas aparāts, un mēs kaut ko vismaz darām, lai viņus piesaistītu Latvijai un Latvijas informatīvajai tālpai. Piebildīšu, ka jau minētā koncepcija vidējā termiņā un ilgtermiņā paredz arī veicināt mazākumtautību iekļaušanos Eiropas mediju informatīvajā telpā, palielinot saturu latviešu valodā Latvijas medijos. Zandozo Balodivans Milovs, Latvijas televīzija.